profesionālās izglītības kompetences centrs Kandavas lauksaimniecības tehnikums aicina pamatskolu absolventus apgūt darba tirgu pieprasītas profesijas. Lauksaimniecības tehnikas mehāniķis, automehāniķis, elektrotehniķis, pavārs, viesmīlības pakalpojuma speciālists, mazumtirdzniecības komercdarbinieks, augkopības tehniķis. Realizēto Eiropas Savienības fonda projektu ietvaros tehnikumu mācību telpas ir renovētas, laboratorijas un darbnīcas aprīkotas ar vismodernākajām tehnoloģijām, tehniku un iekārtām. Šobrīd Pils Latvija 2019 pārstāvām divas speciālitātes – lauksaimniecības tehnikas mehāniķis un elektrotehniķis. Šobrīd ir tā tendence, ka ir nepieciešama kvalificēta speciālista mūsu jomā, sevišķi lauksaimniecības tehnikā, kā redzat, ir ļoti moderna tehnika, ienāk mūsu tirgu, visu laiku tehnika ir ļoti attīstījusies uz priekšu, un šodien vairāk nevar salīdzināt 10 gadus, 20 gadus apakaļ ražoto tehniku ar mūsdienas tehniku, un līdz ar to, ja nebūs mums tie speciālisti, tad nebūs arī kas apkalpo šo visu tehniku. Šobrīd šī speciālitāte lauksaimniecības tehnikas mehāniķis ir pati pieprasītākā mūsu tehnikumā. Konkursā Skills Latvija 2019 nominācijā smago spēkratu remonts un apkope Kandavas lauksaimniecības tehnikumu pārstāvēja Kārlis Baumanis un ieguva trešo vietu. Es iesaku mācīties, jo viss tikai aug un attīstās, un ja nemācīsies, nekur tālāk netiks. Kāpēc tieši šo profesiju izvēlējies? Pašam ir saimniecība un arī ļoti saistīta šī profesija. Kandavas lauksaimniecības tehnikums var lepoties ar vēl vienu godalgu. Trešo vietu nominācijā elektriskās instalācijas. To ieguva Edvards Edžus Pabērs, kurš atzīst, ka dalība konkursā ir lieliska pieredze. Viens, ko tu mācies skolā, un otrs, ko tu iegūsti praktiski. Un, ja tu dari praktiski, tad nu, tev ātrāk aiziet visu tās lietiņas. Viens no kritērijiem, kāpēc izvēlēju šo skolu, ir tāpēc, ka bija labs atsaugšanas no kolēģiem. Un, paziņām. Elektromontāžas nozarē, diemžēl, patreiz ir tāda situācija izveidojusies, ka trūkst speciālistu, un tāpēc raugamies uz to, nu, kur un kā dabūt šos te jaunos speciālistus. Esmu pateicīgs Kandavas lauksaimniecības tehnikumam par šo te jauno speciālistu sagatavošanu, kuri nāk pie mums, un es labprāt ar viņiem strādāju praksē. Un esmu gandarīts par šo te sadarbību.